itāļu komponista Francesco Čilijā vairāk nekā pirms 100 gadiem sacerētās operas Adriāna Lekuvarēra stāsta centrā ir jauna aktrise. Tā ir muzikāla drāma par reāliem notikumiem, kas savulaik saviļņoja Francijas sabiedrību. Tā raksturo vēsturiskos procesus, tajā darbojas reāli personāži, kas attēlo notikumus Parīzes augstākajās aprindās. Šis būs Latvijā jau trešais šīs operas iestudējums, kas šoreiz uzticēts franču režisoram Vincentam Busāram. Pats režisors ir arī muziķis, tāpēc viņš ļoti labi izjūt, izprot muzikas raksturu, muzikas nianses un arī tieši tādas tīri harmoniju maiņas. Un tas, kā viņš strādā ar solistiem, man ļoti, ļoti apmierinā. Var tikai apbrīnot, cik viņš labi ir sagatavojies, viņš pazīst muziku bez notīm. Ja pasaka, no kuras vietas sākt, viņš jau pirms to frāzi jau nodzied, no kuras vietas jāsaka. Vincentam Busāram jau bijusi sadarbība ar Latvijas Nacionālās operas un baleta trupu 2019. Gadā iestudējot Francisa Pulenka operu Karmelīšu dialogi. Pievērsties darbam pie Adriānas Lekuvrēras, režisoru iedvesmoja Francesco Čilijā mūziku un ļoti perfektais nošu materiāls, kas rada izsmeļošu vēstījumu, kādai jābūt skaņas interpretācijai. Viens no iedvesmas avotiem man ir ļoti personīgs, un tā ir slavenā Francijas teātra kompānija Comédie Française, kurā es pats arī esmu 4 gadus darbojies. Tā ir senākā un slavenākā no Francijas teātra kompānijām, kas dibināta 1680. Gadā. Un tā bija arī trupa, kurā man bija tas gods debitēt kā režisoram. Varu teikt, ka tas, ko es te iestudēju un parādu skatuves, ir tas, ko es izprotu līdz pēdējai drēbju vīlītei. Kopā ar franču radošo komandu iestudējumu veido arī diriģenti Mārtiņš Ozoliņš un Andris Veismans. Titulu lomā redzēsim Tatjanu Trenoginu vai Jūliju Vasiļevu. Operas pirmizrāde iecerēta 9. jūnijā. Līga Gaigala un Artjoms Kočerjāns, Latvijas televīzija.